1987. Gadā dzimušais apsūdzētais, kuru sauc Aleksandrs, bija nolēmis nopelnīt aptuveni 4200 eiro. No Krāslavas novada uz Rīgu aizvedot 9 cilvēkus. Afganistānas un Indijas pilsoņus, kas Latvijā ieradušies pretlikumīgā ceļā, teikts apsūdzībā. Un par 9 migrantu pārvedāšanu šo pirmdien Latgales rajona tiesa Ludzā ārvalstniekam Aleksandram piesprieda 9 mēnešus cietumā. Savu vainu Aleksandrs atzīst un izdarīto nožēlo. Turklāt viņš panācis vienošanos ar prokuratūru par konkrēto soda mēru. Vaicāja, kādu sodu tiesnese piemērotu, ja šāda vienošanās piemēram nebūtu panākta. Tiesa konkrētajā lietā visdrīzāk būtu piemērojusi reālas brīvības atņemšanas sodu un ne mazāk kā uz 9 mēnešiem, jo tiesa arī vērtē konkrēto situāciju, kas pašlaik mums ir valstī, un arī nav noslēpums, ka arī likumdevējs ir reaģējis uz šo situāciju, un no šī gada 20. Oktobra ir spēkā stājušies krimināla likuma grozījumi. Turpmāk noteikti sodi kļūs bargāki un maigāki nekļūs. Šogad maksimālais piespriestais sods bijis 11 mēnešu cietumā. Pērn maksimālais piemērotais sods par 11 personu nelikumīgu pārvietošanu pāri robežai, daļai saskaitot sodus par pārkāpumiem, bijis 3 gadi un 5 mēneši cietumā. Jo notiesātais papildus tam mankārīgā nolūkā apzināti vairākām personām nodrošināja nelikumīgu uzturēšanos Latvijā. Šogad sodi ir bijuši maigāki, daudzi, protams, arī pārsūdzēti. Prokuratūrā uzsver, tiesās bieži kā sodi piemērota īslaicīga brīvības atņemšana. Attiecīgi jau 2023. Gada otrajā pusē prokurori prasīja tiesā bargākus sodus, izvērtējot viennozīmīgi personas arī vainīgās personas raksturojušos datus, ja, viņa iepriekšējo sodāmību, bet faktiski tiesa piemēro brīvības atņemšanas sodus varbūt mazākus, kā mēs prasām šobrīd. Prokuratūra līdz šim šogad prasījusi ne mazāk kā gadu reāla cietumsoda. Jūs prasat parasti ne mazāk kā gadu, bet gads vispār kādam ir iedots? Nu, tāpēc es saku, ir divas lietas, ko mēs protestēsim, nav iedots. Viena no šīm lietām ir 11 mēneši tika iedoti, un vienā lietā 6 mēneši mēs rakstām, gatavojam protestu. Sodiem jābūt bargākiem. No šodienas sodi būs bargāki, to paredz likuma izmaiņas, un ministri atzīst, tieši tāpēc, ka sodi tiesās līdz šim viņas ieskatā piespriesti pārāk maigi, bijis pienākums to mainīt. Ja tiesu prakse neveidojas tāda, ka sodi ir atturoši, tad mēs grozam likumu, daudz vairāk pastiprinam sodus. Un šodien tātad stājas spēkā, ka brīvības atņemšanas sodi ir daudz smagāki līdz 6 gadiem. Un ja ministrs kabinets ir izsludinājis šo īpašo robežu apsardzības režīmu, kāds ir šobrīd, tad līdz pat 10 gadiem. Līdz ar to mēs tiešām ļoti bargi vēršamies. Un vēl tiesas vairs nevarēs par šādiem pārkāpumiem sodīt ar sabiedrisko darbu. Šis soda veids šādiem pārkāpumiem esot pārāk maigs un neatur no organizētās noziedzības. Vita Anstrete, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.